Jā, esam atpakaļ šeit Radio Marija Latvijas studijā, pulkstens 10 un 11 minūtes, 19. Janvāris, un turpinam šonedēļ iesākto tradīciju, kas ir saistīta ar šo kristiešu vienotības nedēļu. Turpinam iepazīt citus kristiešus, turpinam saprast viņus, un lai mēs varētu, jā, pazīstot viņus, tad arī labāk saprasties ar viņiem. Un šoreiz mēs uz studiju esam uzaicinājuši mūsu kaimiņu, Āgenskalna draudzes, baptistu draudzes mācītāju Edgaru Maži. Sveiks! Labdien! Jā, mums ir liels prieks, ka jūs varējāt atrast laiku atnākt pie mums un pastāstīt par sevi un arī pastāstīt par to, kas ir baptisti. Atgādina klausītājiem, ka katru rītu, 10:10, mums būs iespēja iepazīt, jau ir iespēja iepazīt un vēl būs iespēja iepazīt līdz piekdienai dažādu konfesiju pārstāvjus, lai uzzinātu par viņiem un no viņu pašu vidus, lai nav tā, ka mēs esam kaut ko dzirdējuši, kas tie tādi baptisti vai kas tie tādi vasaras, bet ka viņi paši mums pastāsta, kas viņi ir un kas ir tās lietas, kas viņus raksturo un kā mēs viņus varam pazīt. Un es tad vēlreiz gribu sākt ar šo Jēzus lūkšanu, ko Jēzus lūdzās par visiem mums, kas būsim Jēzus sekotāji no Jāņa evaņģēlija 17. Nodaļas. Bet ne par viņiem vienes lūdzu, bet arī par tiem, kas caur viņu vārdiem man ticēs. Lai visi ir viens itin kā tu, Tēvs, manī un es tevī, lai arī viņi ir mūsos, lai pasaule ticētu, ka tu mani esi sūtījis. Un to skaidrību, ko tu man esi devis, es esmu devis viņiem, lai viņi ir viens tāpat, kā mēs esam viens. Es viņos un tu manī, ka viņi ir pilnīgi viens, lai pasaule atzīst, ka tu esi mani sūtījis un viņus esi mīlējis tāpat, kā tu mani esi mīlējis. Tāda lūk Jēzus lūkšana par visiem viņa sekotājiem par to, lai mēs būtu vienoti, un lai ar šo vienotību mēs tad arī liecinātu par pašu Jēzu. Un atgādina, dargie klausītāji, ka mums studijā ir arī Māris pie pults, kurš ir gatavs uzklausīt jūsu īziņas, lasīt jūsu īziņas. Jūsu īziņas varat sūtīt uz telefonu numuru 266-77-272, un Māris ir tas gatavs nolasīt, vai ne? Jā, tieši tā. Tātad vēlreiz atgādinām telefona numuru 266-77-272. Jā, paldies, Māri, un tad Edgar, kā ir ar tevi? Kā tu satiki Dievu un kāpēc tu esi mācītājs? Man ir labas saknes, es varu teikt tā, ka gan mani vecvecāki, gan vēl viena paudze agrāk ir bijuši dievbīgi un arī mani vecāki cilvēki, mani vecāki joprojām ir dzīvi. Es domāju, ka tā ir tāda svētība, kas ir gājusi kādās 3-4 paudzēs, kas, protams, ir liels bonus. Man stāsta, ka mana vecvecmāmiņa, kura nomira tad, kad man bija 5 gadi, es viņu atceros tā mazliet tikai, ka viņa, tad, kad es esmu piedzimis, viņa ir ļoti lūgusi par manu Dievu, lai Dievs palīdz man cīnīties pret ļaunumu un būt labam cilvēkam. Un man liekas, ka tas ceļš kaut kādā ziņā bija iezīmēts par to mācītāju. Ir trīs momenti. Viens ir, ka es esmu rāpojis jau uz kanceles pusi jau 9 mēnešu vecumā, tad, kad es vēl nemācēju staigāt Priekulas baznīcā. Tad otrs moments, man ir 3 gadus jaunāka māsa, es esmu spēlējis mājas draudzi, mājas baznīcu, es biju mācītājs, un viņa bija klausītājs, kordziedātājs, un arī tā, kas kolekti, nu, naudu deva. un tad tas trešais moments bija tas, ka tad, kad manā dzīvē personīgi ienāca Kristus, un tā varbūt ir tāda bišķi frāze, ko mēs dažreiz baptisti lietojam, bet nu tā, tas akcents ir, ka katram cilvēkam ir vajadzīgs šis personiskais piedzīvojums ar Kristu. Un man tas notika 14 gadu vecumā, bija padomju laiks, un tad maijas svētkos un oktobra revolūcijas svētkos bija brīvas dienas, un tad bija tāda īpaša dievkalpojuma evanģelizācijas. Un jaunieši tur sabrauca un pirmo reizi dažādās vietās Liepāja, Ventspilī, Rīgā. Pirmo reizi baznīcā Bungas radās un jaunieši ansambļi sāka spēlēt, bet tā vēsts bija ļoti vienkārši. Mācītājiem vienkārši sludināja atgriešanos no grēkiem, un tā bija mana
garīgā dzimšanas diena 1979. gada 1. maijā. Un tad pakāpeniski liekas, ka cilvēki, kas bija ap mani Liepājā Pāvila baznīcā, redzēja manas dāvanas un sāka uzticēt man kādas lietas vadīt. Un mana pirmā izglītība ir, es esmu matemātiķis, man labi gāja matemātika, es gribēju būt žurnālists, bet padomju laikā žurnālists tu varēji būt tikai tad, ja tu esi komjaunietis, es nebiju komjaunietis. Es aizgāju uz matemātikas fakultāti, bet milzīgi aplauzos, jo kaut kā tā Rīga bija pavisam savādāk kā Liepāja, tad vēl bija divi gadi padomju armijā jādien. Bet 1990. Gadā man un manai sievai, mēs sapracējāmies ar Kristīni 90. Gadā, bija iespēja doties uz Amerikas Savienotām valstīm studēt teoloģiju. Un tur es pavadīju Gordon Conwell seminārā 3 gadus. Mēs abi mācījāmies, bet tajā laikā es jau zināju, ka es gribu būt mācītājs. Un tad, kad es atgriezos atpakaļ Latvijā 93. Gadā, tad manī cīnījās divas lietas, vai es varu būt mācītājs un skolotājs. Man likās, ka vainu. Dīznībā. Ir ok, es esmu gan. Un jau 22 gadus esmu Rīgas Āgenskalna Baptistu draudzes mācītājs, un joprojām mīlu to, ko es daru, un man liekas, ka būt mācītājiem ir viens no skaistākajiem aicinājumiem, kāds vispār cilvēku dzīvē var būt. Paldies, un man pārsteidz tas, ka tu saki, ka 79. Gadā bija evanģelizācijas pasākums, Padomijas svētku brīvdienu dienā. Tas bija iespējams vispār? Tas bija izaicinājums, protams. Es domāju, ka mūsu bīskaps toreiz Jānis Tervits, viņam vajadzēja uz čeku iet un stāstīt, kāpēc tas tā notiek. Bet tie bija drosmīgi mācītāji. Jo oficiāli padomju laikā jauniešu darbs bija aizliegts. Bet jā, un tie bija tādi brīži, man liekas, kurus tiešām sabrauc no visas Latvijas jauniešu. Viņi bija izslāpuši pēc Dievu. Tā ir, ka, man liekas, tu tādā lielā fórumā kaut kādā sabrauc 300-400 jauniešu un tu saproti, ka tu neesi viens pats tajā padomju pelēcībā. Un daudz jauniešu tajos dievkalpojumos vienkārši piedzīvoja šo radikālo pārmaiņu savā dzīvē. Un tā kā, es domāju, šodien mēs pat gribēdami tādu dedzību bieži vien nevaram dabūt, jo tā brīvība dažreiz mums ieved tādā, varbūt pat laiskumā. Un tā liekas, viss ir pieejams, visu drīkst, jā. Bet dažreiz ir tā, ka tad, ja tu mazliet riskē, tad tu arī esi gatavs iet uz visu banku. Tu varbūt kādam tā bija tāda kā iespēja dumpoties pret pastāvošo kārtību, jā? Daļēji, jā. Un varbūt arī izlausties un klausīties kādu mūziku, ko baznīcā līdz šim neklausījās. Atceros kādu dievkalpojumu, kad jā, tur bija kāda grupa spēlējusi ar ģitārām un bungām, un tad mācītāji, kas tur bija klāt bezmaz, tur sanāca kopā, un koncils bija vai ļaut, vai neļaut, vai tas dievam ir tīkam, vai nav, bet es vēl tagad šad un tad dungoju daļu no tām dziesmām, ko toreiz dziedāju, kuras man joprojām ir atgādina to pārmaiņu, kas notika manā dzīvē. Kādreiz par ērģelēm arī diskutēju, vai šādi instrumenti drīkst nest baznīcā, tagad baznīca bez ērģelēm nav iedomājumis par. paldies par šo liecību. Tu varbūt mums varī pastāstīt, kas ir tā baptistu pieredze kopumā un kā tas viss ir sācies. Kaut kur aizpagājušā gadsimta beigās tika izdota tāda brošūra, kur bija rakstīts, kas tie baptisti tādi ir un ko viņi grib. Un tur bija tā kā skaidrots mazliet par to. Redzīt, tas nosaukums jau ir interesants, jo tas nāk no grieķu valodas vārda baptizo, kas nozīmē kristīt. Latviski gandrīz mēs varētu būt kristītāji. Jā. Baptisti ir radikālais reformācijas spānis, ja teiksim paskaties, Luters tur bija, pēc tam bija Cvinglis un Kalvins, un tad tur pa ķēdīt aizgāja bišķi tālāk. Es domāju, ka, ja es tā palasu pirmos baptistu rakstus, un baptistu pirmā draudze ir pirms vairāk kā 400 gadiem dibināta Holandē, pēc tam Anglijā ļoti daudz baptisti ir bijuši, bet tā kā Anglijā pēc kāda laika sāk apspiest ticību dažādu citu konfesiju kristiešus, tad baptisti izceļoja uz Ameriku, un tāpēc Amerikā šobrīd baptisti ir viena no lielākajām kristīgām konfesijām. Man šķiet, ka viņi varētu būt otrajais katoļiem, skaitliski. Bet Latvijā baptisti atnāk ap 1850. Gadu ļoti interesantā veidā. Jo ir kāds vācu skolotājs Hamburgers, tur Kurzemes jūrmalā, viņš Kurzemē dzīvo, viņš ir luterāns dievbīgs, un viņš saprot, ka viņš grib mājās lasīt bībeli.
Un šeit pie mācītājiem, mācītājs priecīgs, pirmo reizi mūžā, kāds saka, ka viņš grib mājās Bībeli lasīt. Nu, un viņam tur izveidojas tāda kā mazā grupa, bet, nu, zini, kas notiek, ka lasa Bībeli, tad rodas jautājumi. Un viņi sāk jautāt mācītājiem nevisai patīkams jautājums, piemēram, kāpēc mācītāji blakus baznīcai ir kroks, un cilvēki iznāk no baznīcas, piedzerās un sakaujās, un, vai arī, nu, kad mēs pie jums kartupeļus vācām, tad jūs arī visiem vakarā degvīnu mums ielējāt, ja? Nu, mēs lasām Bībeli, un tur tas tā nav. Ja? Un kāpēc kungus par to pašu pārdarījumu nesoda, bet zemniekus soda? Un tad tas mācītājs beigās viņus izstumj ārā. Viņš saka, nu, ja es esmu tādu buntavnieku, tad ejiet. Un tad ir interesanti, ka viņi nezina, patiesībā viņi nezina, kas viņi ir. Viņus kurzemē sauc par jaunticībniekiem. Viņi nu, lasa Bībeli, jā, tas ir viens, kas raksturo baptistus, tā ir šī nu, personīgā Bībeles lasīšana. Un tad viņi kaut kur Liepājas pusē satiekās ar vācu tirgotājiem, kas ir baptisti. Un tad viņi tā kā salīdzina programmas tā, un secina, ka viņi ir te atziņā, ka viņi ir baptisti. Un tad viņi spēr ļoti drosmīgu soli 1860. Gada 2. septembrī. Viņi ar laivām brauc uz Mēmeli, tagad Klaipēdu, lai tiktu kristīti. Jo tā ir vēl viena tā ticības pamatatziņa, ka kristība ir kaut kas tāds, ko cilvēks apzināti piedzīvojis Jēzus piedošanu, kas ir nākošais solis. Un tad, protams, viņi atgriežas atpakaļ, viņus robežsargi noķer, jo tur jau nevienu nelaida. Tas jau nebija tā, ka tur nevarēja no aizputs apriņķa uz Liepājas apriņķa aizbraukt bez atļaujas, ja? Kur nu vēl uz Mēmeli. Un tad pirmās kristības Latvijā notiek, liekas, gadu vēlāk, un tas ir ziemā, un uz ezera ledus, ja viņi naktī, viņi izcēra tāliņģi, un tad liecībā ir tāda, ka viņi ir tā lūguši Dievu, ka pēc tam ledu ir palikušas izkausētas no ceļiem, nu, ka cilvēku uz ceļiem lūdz Dievu, nu, tā bija tāda tiešām tāds ļoti dedzīgs sākums, un Bet ja tu, teiksim, domā par to, kas raksturo baptistus, tad nu, tā viena lieta ir, baptisti ļoti stingri stāv uz apziņas brīvību, uz to, ka nevienam nevar uzspiest ticību. Ja, ka katram šī ticība ir jāpiedzīvo pašam, līdz ar to baptisti varbūt tāpēc arī ir akcentējuši šo personīgo sastapšanos ar Kristu, ko mēs saucam par atgriešanos no grēkiem, kas var notikt 5 gadu vecumā, var notikt 20, 50 gadu vecumā. Un kristības kā arī apliecinājums tam, ka tas ir noticis. Un tāpēc, teiksim, baptistu tradīcijā bērni netiek kristīti, zīdaini netiek kristīti, bet tiek svētīti. Mēs aizlūdzam par viņiem, mēs uzliekam rokas, mēs nododam viņus Kristu žēlastībai un apsardzībai. Un tad mēs savā draudzē lūdzam arī tādu lūkšanu, kur viena frāze ir dot Dievs, lai šis bērns īstā laikā caur ticību un kristību nāk sadraudzībā ar tevi. Un, nu, baptistiem dažreiz bija tā izjūta no malas skatoties, ka viņi krista tikai pieaugušos, bet principā šis atgriešanās piedzīvojums, kā jau es teicu, var būt arī bērnam, un man liekas, jaunākais bērns, ko es esmu kristījis, ir bijis 8 gadus vecs, un tur nav, nu, tās robežas, tur nevar teikt, sagaida 18 gadus, un tad kristīsim. Tad vēl no tās apziņas brīvības izriet tā neatkarības izjūta, ka katra draudze ir autonoma, respektīvi katra draudze var ievēlēt savu ganu, vai arī palūgt viņam aiziet. Līdz ar to oficiālais nosaukums ir Latvijas Baptistu draudžu savienība, kur draudzes, saprotot, ka viņas vienas pašas nevar daudz ko izdarīt, un galvenais misija, domāt par misiju un evanģelizāciju, viņas ir apvienojušās tajā savienībā, un viņas saka, tagad mēs darīsim kopā to darbu. Bet līdz ar to mūsu bīskapam, kas varbūt arī ļoti unikāli, ka Latvija ir viena no retajām valstīm, kur mūsu vadītāji sauc par bīskapu, parasti viņi ir prezidenti vai vecākie mācītāji, vai kā, bīskapam vairāk ir koordinējoša funkcija. Tas nav tā, kā katoļu baznīcā, kur bīskapam, un arī luterāņu baznīcā, kur ir autoritāte, nu, kur, piemēram, ja tu savāri ziepes Rīgā, tev aizsūt uz Zilupi, es atvainu. Nē, varbūt tas nav tik primitīvi, jā, bet, nu... Mēs kursu biedrs nāk no Zilupas. Nu, jā, nē, man nekas nav pret Zilupu, bet, domāju, mums rīdziniekiem liekas, ka tas ir kaut kur nekuriem. Kas labs var nākt no Zilupas. Jā, un tāpēc es teiktu, tā baptistu kustība sākotnēji ir bijusi nu, tāda ļoti dedzīga, viņi ir arī par savu ticību runājuši. Baptisti, interesanti, ka pirmie baptisti Latvijā ir pilnīgi atturībnieki. Tas ir sociāls protests pret šo nodzirdīšanu, kas ir, es neteiktu, ka šodienas baptisti ir pilnīgi atturībnieki. Vecā paudze droši vien ir,
Bet es domāju, ka jaunieši tur, nu, nav, tas vairs nav, tā vairs nav bauslība. Mēs dažreiz sakam, var jau uztaisīt bauslību atkal no labām lietām. Ja? Un padomju laikā baptistus pazina pēc trīs lietām. Viņi nedzēra, nesmēķēja un nedejoja. Ja? Un kāpēc šie trīs, es domāju, par pirmo un trešo var vienkārši teikt, tai laikā, kad baptisti radās, dejoja tikai krogā. Tad nebija ne tautasdeju pulciņa, ne baletes studijas, nekas. Ja? Nu, baptisti ir iestājušies par atturību, un es domāju, ka baznīcai pēc definīcijas ir jābūt tai, kas sludina veselīgu dzīvesveidu. Kaut gan, es domāju, Bībelē runā par apreibināšanās grēku, Bībele nerunā par savuso likumu tādā izpratnē. Bet, nu, ja mēs palasam, nu, tur dažreiz ziepes Bībelē savāra arī dzērumā, ja, tur no bija bišķi problēmas, ja, un tad tur, man liekas, Hērodam arī bija, ka viņš tur Jāni Kristītāju inicijēja nokaut, un tā, tur ar dejošanu, bet es domāju, ka šo, mans skats ir, ka šīm lietām ir jāpiet ļoti veselīgi, Dievu lūdzot un ir jāsaprot, Pavels saka, viss man ir atļauts, bet ne viss man der. Un tur man šķiet, tam filtram ir jābūt vairāk svētā gara filtram, nevis, ka tagad to nedrīkst darīt, bai gribās, bet nedrīkst. Ja, nu tu vari kaut ko, tu vari dzīvot aiz bailēm, bet es domāju, ka mūsu uzdevums ir dzīvot paļāvībā uz Dievu un izdzīvot arī tos priecīgos brīžus. Paldies par šo ieskatu. Baptistu vēsturē un tādās raksturīgās lietās. Es domāju, Mārka, mums ir pienācis laiks mūzikai, vai ne? Stāstīts man, kāreiz dienā tā diena nāks mūžīgi kad dzīvosim ir stāstīts man ka zvaigznes
arī es jūtos drošs, līdzīgi kā Lībēns jūtās drošs, un es jūtos drošs kopā šeit studijā. Es, priesteris Pēters, kopā ar baptistu mācītāju Edgaru Maži, un atgādinu, ka mēs šodien 10.10. sākām raidījumu, kurā mēs iepazīstam dažādas konfesijas. Vakar mēs iepazinām vasarsvēku draudzes, šodien mēs iepazīstam baptistus. Un, ja jums gadījumā ir kādi jautājumi, klausītāji, tad jūs varat rakstīt savus jautājumus uz tālruņa numuru 266-77-272. Bet Māris man saka, ka ir atnākušas dažas īziņas mācītājiem Edgaram. Jā, esam saņēmuši šādu jautājumu. Kā baptistiem izdodas saglabāt ģimeņu pēctecību baznīcā? Nu, ļoti labs jautājums. Man jau gribētos uzsist tagad sev pa plecu un teikt, ka izdodas. Ir ģimenes, kur izdodas, ir ģimenes, kur neizdodas. Nu, padomu laikā baptisti darīja tādu interesantu lietu. Vairums bērnu gāja mūzikas skolā. Un tad viņi mācījās dažādas instrumentus, un tad arī viņi spēlēja draudzē. Tā bija tā vieta, kur viņi varēja arī Ziemassvētkos vai citos svētkos spēlēt. Man šeit tas ir lielā mērā atkarīgs arī no tā, vai draudze ir atvērta ģimenei, kurā ir maz bērni. Lieksim, mēs savā baznīcā esam izņēmuši veselu sēdvietu rindu ārā, lai varētu vecāki ar ratiņiem būt divkalpojumu laikā, kur mazulis ir ratiņos, un mūsu draudzē ir ļoti daudz jaunu ģimeņu, man tas ļoti priecē. Un, ja dažreiz varbūt vecākās paudzes cilvēki pukstēja un šņāca, ka nu traucē tie bērni divkalpojumi, tad es esmu gandarīts, ka šie vecāki nāk un ar bērniem, un man šķiet, ka tas arī ir personiskais piemērs, kā paši vecāki izdzīvo savu ticību, jo, nu, ja tie vecāki blefos mājās, ja viņi tikai baznīcā būs skaisti, tad tur arī nekas nesanāks. Bet baptistiem tāpat ir grūtības ģimenēs, tāpat ir ģimenes, kuras izirst, diemžēl. Bet nu, varbūt no malas skatoties izskatās, ka mēs turamies vairāk kopā, bet tas tā ir mazām konfesijām. Mēs tomēr esam skaitliski ļoti maz konfesiju. Mums ir tā, kā mēs nu, skaitam tikai kristītos draudzes locekļus, tad ir kaut kādi 6,5 tūkstoši. Nu, es saku, jāpareizina ir kādi 3 vai 4, jo tur ir klāt bērni, tur ir klāt jaunieši, tur ir klāt arī tie, kas nāk no citām konfesijām un apmeklē mūsu draudzes. Un, nu, tā kā, bet jā, paldies par tādu novērojumu. Ko tad tu dari, ka bērni ir tik skaļi sprediķi laikā? Un tu nevari zini, paspredičot vairāk? Zini, nu, dažreiz varbūt tad jārunā ir skaļāk. Jārunā ir skaļāk, citreiz... Citreiz varbūt kāds no draudzes palīdz tai mammai, kurai grūti tikt ar to mazulu galā. Bet tā kopumā ņemot, mums tur arī ir vestibils, kurā var iziet, ja ir dikti skaļš, un tur arī ir dievkalpojums, var klausīties, teiksim. Tā kā ir tā. Jautājums, tāds pikantāks jautājums, vai baptistu baznīca tiešām savos pamatos ir antisemītiska? Baptistu baznīca antisemītiska? Es domāju, ka nē. Es vismaz, ja es domāju par Latvijas baptistu baznīcu vēsturi, tad nē, jo arī baptistu draudzes locekļu vidū ir bijuši cilvēki, kuri kara laikā ir palīdzējuši ebrejiem, slēpuši viņus, domāju, ka nē. Šis jautājums man mazliet pārsteidz. Droši vien, ka tur apakšā ir kaut kas, kāpēc tas tā tiek jautāts, bet no savas puses var teikt, ka nē. Mēs apzināmies, ka mēs ticam tam pašam Dievam, kurš radījis ir debesis un zemi, kurš ir izredzējis savu tautu, un mēs ticam, ka Dievam ir savs nodoms pie savas tautas laiku noslēgumā, kā jaunā derība to saka, un es pats esmu dažreiz bijis Izrēlā, un jāsaka, ka tas vienmēr ir bijis ļoti īpašs piedzīvojums. Paldies par atbildi uz šo jautājumu. Nākamais jautājums, ko esam saņēmuši, ir arī vienlaicīgi kā komentārs. Kāds klausītājs vai klausītāja raksta, man kauns par mums katoļiem, kas dažbrīd dzīvo tikai savas miesas kārībās un uzskata to par pieņemamu. Prieks par baptistu brāļiem. Jautājums, vai es, ieejot baptistu dievkalpojumā, varu baudīt vakarēdienu? Paldies!
Wow, nu šis ir labais jautājums. Tagad man ir jādomā, kā viņu atbildēt. Nu, no mūsu puses skatoties, jūs drīkstat, bet man liekas, jūs nedrīkstat kā katoļu baznīcas locekle vai loceklis, cik es pazīstu katoļu mācību. Ja? Bet mēs praktizējam atvērto galdu. Tas nozīmē, ka ja mūsu vidū ir cilvēki no citām konfesijām, kuri kaut kādu iemeslu dēļ nevar būt savā baznīcā. Nu, varbūt tā, ka, teiksim, tā baznīca ir tālu, vai tad mēs sakam, ja tu esi labās attiecībās ar Kristu un labās attiecībās ar savu draudzi, un tad mēs tev aicinām, tu var nākt pie galda. Bet tie ir tie svarīgie nosacījumi, ja mēs es to akcentēju. Tas nav tā, ka tu tur esi priesteris, tev nedod, ja tu esi sariebis kaut ko savai baznīcā, ja, un tad saka, aiziešu pie baptistiem, baptisti iedos. Ja. Bet, nu, es esmu arī reālis šajā ziņā. Es ļoti labi apzinos, ka nu, svētais vakarēdienas ir kaut kādā veidā viena no tām dārga mantām, ko katra konfesija cenšas saglabāt, nu, kā savu īpašumu. Un, nu, izņēmuma kārtā, protams, ir kaut kāda ārkārtēja gadījuma visās konfesijās, bet vai pienāks tāds brīdis, ka mēs varēsim tā iet no baznīcas un uz baznīcu un baudīt dievgaldu, man ir grūti pateikt. Man ir grūti pateikt, jo, nu, tomēr tā, te varbūt ir tās atšķirības arī, kā mēs izprotam dievgaldu, bet mums bija ļoti interesants notikums Aglonā pirms dažiem gadiem. Priesteris Rihards Rasnecis gandrīz man pataisīja pa katoli, jo nu, tur ir tagad tas dievgalda moments, nesies nometies ceļiem, uzlīdzis labo rokas kreiso plecu, ja, un Rihards tur iet dalīdams to maizi, un pēkšņi parādās maize pie manas sejas. Es saku, Rihards, nedari tā. Tā viņš attapās, iedeva man svētību. Tā viņš vēlāk teica, nu, jā, šeit būtu tev iedevis, tu būtu iniciēts katolis. Tas nebūtu tik vienkārši, protams, bet dažreiz tā ir, ka var aizmirsties. Jā. Tieši tā, bet es domāju arī svētību saņemt katoļu baznīcā no priestera, tas man arī ir ļoti īpaši, jā. Jo, nu, man liekas, ka, teiksim, domājot par vispār par konfesijām, es domāju, ka tā ir tagad tāda mozaīka, kur katrai konfesijai ir tāda savu daļu no tās bildes, un tā bilde ir pilnīgi tikai tad, kad viss ir kopā. Ja, tu nevari tikai dzīvot ar to savu vienu mozaīkas gabaliņu. Tad tā bilde ir tāda. Nu tā. Jā, paldies. Nu pat kāda radio klausītāja zvanīja šeit studijā, mēs runājām aizkadrā, un viņa dalījās par tādu pieredzi, ko guva Anglijā, apmeklējot draudzes, kurās ir dažādi kalpotāji, kas darbojas dažādās jomās, piemēram, bērnu kalpošana, un tātad šī ir iespēja vecākiem atstāt arī savus bērnus, dodot iespēju viņiem saturīgi pavadīt laiku. Varbūt mācītājs Edgars varētu padalīties, kāda ir pieredze Latvijas baptistu draudzēs šādās kalpošanās? Nu, dažāda. Ir draudzes, kurās ir tā kā bērnu istabiņa nodalīta kā tāds stūrītis pašā baznīcā vai balkonā, un tad dievkalpojuma laikā tur mammas ar bērniem var būt. Mūsu gadījumā mums pat mēs izveidojam kaut ko līdzīgu bērnu istabai, bet viņa fiziski ir tik neizdevīgā vietā, ka tās mammas ar tiem bērniem tur reti kad iegāja. Un kaut kādu iemeslu dēļ viņas labāk jutās baznīcā nekā, teiksim, kaut kur citā telpā, kaut arī tur bija televizors, mēs tur pat bildi pieslēdzām un skaņu. Bet ir draudzes, kur tādā veidā tas notiek. Nu, mūsu gadījumā mums jau no 3 gadu vecuma ir svētdienas skola, kura notiek dievkalpojuma vidū. Apmēram kādas 35-40 minūtes bērni ir kopā ar vecākiem, tad viņi iznāk priekšā, mēs aizlūdzam par viņiem, tad viņi iet uz svētdienas skolu, kas ir blakus mājā. Apmēram kādu stundu ir svētdienas skola viņiem. Vai gan no 3 gadu vecuma jau bērni var būt, nu, tikt garīgi stiprināti. Man bija jautājums, tu teici, ka jūs kristīti, tad, kad ir cilvēks, nu, piedzīvojis šo personīgo satikšanos, un arī, kad komuniju jūs šo vakarēdienu dodat, kad ir šīs attiecības, kas ir tie kritēriji, kur jūs redzat, ka, jā, tiešām šis cilvēks ir attiecībās ar Kristu, un, es domāju, Jēzu Kristu. Jā. Nu, drīzāk, es domāju, tā ir cilvēka personiskā liecība. Kaut gan, es domāju, attiecībā uz bērniem, nu, viņš jau nevar tur tādiem gudriem vārdiem pastāstīt, kas tur ir noticis. Tur mēs dažreiz redzam, ka vienkārši svētais gars viņi ir uzrunājis, un viņš saka, es gribu kristīties, ja, un es gribu nākt tuvāk Dievam, es gribu būt draudzē, un tad ir tā jaunās darības rakstuvieta, lūk ūdens, kas man kavē kristīties, ja, apstuļu darbos, kur Etiopieti, Filips Krista. Es teiktu tā, ka varbūt, ja agrāk,
Baptistu tradīcijā tā izjūta bija tāda, ka tev ir jābūt gandrīz svētam, lai tiktu tajā kopienā iekšā. Jo vēl viena interesanta iezīme ir tā, ka Baptistu draudzē tu neiestājies, bet Baptistu draudzi, uzklausot tavu liecību, tev uzņem draudzē. Un tas ir bišķi tagad tāds filtrs, ka, teiksim, nu, ja tu tur nāc kaut kādu, nezinu, sekulāru motīvu dzīves, ka varbūt tev pateik, zini, būtu forši nāc vēl uz baznīcu kādu gadu un pieaudz, un tad mēs tev kristīsim. Bet tas skats uz to kristību vairāk ir, nu, teiksim, ja agrāk tev tiešām vajadzēja būt brīvam bezmaz no visiem netikumiem, šodien, man liekas, cilvēki vispirms atrod kopienu, draudzi, viņi grib būt draudzē. Tad tas garīgais ceļš sākas, tad viņi kristās, bet tās kristības ir tikai tas pats sākums. Un tad viņi turpina cīnīties, jo es saku, dažreiz ir tā, bez tās kristības tu nevar arī cīnīties pret to kārdinājumu. Tu tā kā esi no vienas puses, tev ir jābūt uzvarētājam, bet tu neesi dabūjis to galveno, nu, to spēku. Paldies par jautājumiem. Paldies jums, dārgie klausītāji, ka jūs iesaistaties sarunā. Tad turpinam ar kādu dziesmu un turpinam pēc dziesmas ar sarunu. Through the trees, if I did not declare how marvelous, how wonderful is he. Oh, the rocks would cry out, the wind would whisper through the trees, if I did not declare how marvelous, how to become fully known. All the earth waits, creation groans, for sons and daughters to become fully known. Esam atpakaļ Radio Marija Latvijas studijā šeit kopā ar jums, priesteris Pēteris un Māris un baptistu mācītājs Edgars Mažis. Un turpinam šo sarunu par parunu ap baptistiem. Kā tur bija tas buklēts, kas tie tādi baptisti un ko viņi grib, ja? Jā.
Tad man ir jautājums, ko jūs, baptisti, gribat no ekumenisma? kas ir tā jūsu vīzija, ko jūs... es ļoti atvainojos, aizmirsu atgādināt, ka klausītājums var uzdot jautājumus rakstot uz tālruņa numuru. Jā, 266-77-272, tātad vēlreiz, ja kādam ir jāpieraksta, paņemam rokā zīmuli vai pildspalvu, 266-77-272. Jā, jums vēl ir pēdējā iespēja uzdot jautājumu Edgaram Mažim, bet tagad tad mans jautājums. Par ekumenismu. Nu, redzi, es nevaru atbildēt par visiem baptistiem, jo, kā jau teicu, katra baptista draudze ir autonoma, līdz ar to mums nav tāda vienota pozīcija ekumenismam. Nu, protams, mūsu bīskaps Pēteris Sproģis piedalās ekumeniskos dievkalpojumos tur jau, bet es teiktu, ka nu, Āgenskalna draudze ir viena no atvērtākajām, mums ir fantastiskas attiecības ar Rīgas luterāņu draudzi, ar Magdalēnas katoļu draudzi, ar Terēzes no bērna Jēzus draudzi. Mums ir draudzība, kur mēs priesteri mācītāju līmenī tiekamies gandrīz reizi mēnesī un kopjam sadraudzību, izdodam kopīgu kalendāru. Un man personīgi ekumenisms ir bagātinājis, un es saku tā, ja tu esi stiprs savā atziņā, vienalga, vai tu esi katols, luterāns, baptists, pareizticīgais vasarsvētku vai vēl kaut kas, tad tu vari tikai baudīt to skaistumu, kas ir citās konfesijās. Tad tev nav jābaidās. Baidās parasti tie cilvēki, kuri ļoti nedroši savā ticības atziņā, kuri īsti tad nesaprot, ka, kas es esmu. Es esmu baptists vai neesmu, tad es tur sāku taisīt kaut kādu zviedru galdu, tur vākt no vienas konfesijas kaut ko no otras. Bet mani vienmēr uzrunā, gan tas, ka es varu iet katoļu baznīcā, un gan tas, es domāju, jā, man draudzība ar priesteri Andri Kravali, man ir atvērusi acis uz daudzām lietām katoļu baznīcā, kuras es varbūt būdams viens pats, es kļūtu tāds nosodošs. Es teiktu, ko jūs tur akal tu Mariju ņematies? Es domāju, baptisti, es savai draudzēji teicu, ja katoļu Mariju mīl ļoti, tad mēs viņu nemaz nemīlam. Ja? Tad, saka, ir jāatrod kaut kāds līdzsvers arī mums baptistiem, nu, kā mēs skatāmies uz Jēzus māti. Ja? Bet... Man šķiet, ka, teiksim, Latvija ir fantastiska vieta, kur šis ekumenisms var plaukt un attīstīties. Un tas jau sākas tādā ikdienas līmenī. Tas ekumenisms nekad nenāk no augšas uz leju. Tas nekad nebūs bīskapa rīkojums, būsim ekumeniski. Kaut arī jūsu bīskaps Zbigņevs Stankēvičs ir fantastiski ekumenisks, domājot par attiecībām ar citām konfesijām. Un arī viņu es sauc par savu draugu, kaut gan kopš viņš kļuva par bīskapu, viņam mazāk laika ir. bet tā ir tā, es nezinu, mani tas garīgi uzlādē. Man tas ļauj ieraudzīt to bildi, ka reiz mēs būsim visi kopā. Ka tur vairs nebūs birkas, ka tur būs mēs, kas Kristu esam, kam ir daļa pie Kristus, kam ir daļa pie Kristus glābšanas, kas ir žēlstības daļa izglābta. Nu, tā ir skaista bilde, un ja tu te vari tādas atsevišķas bildes momentus noķert Latvijā, tas ir ļoti iedrošinoši. Protams, es teiktu, šodien nākot uz raidījumu, es domāju par to, ka īstenībā jau vajadzētu arī nožēlot to rīcību, kas no baptistu puses pret citām konfesijām ir bijusi aizvainojoša, aizskaroša. Un man vienmēr žēl ir, ka tad, kad cilvēks neko daudz nesaprot par to otru konfesiju, ka viņš var tādas balts melns atbildes dot, ja, tur, kad tur, nu, tie jau Jēzu nepazīst, jo viņiem jau tikai rituāli, viņiem jau tikai reliģija un bla, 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 ja. Tā kā, nu, cik es varu no savas puses atvainoties, ne jau par visu pasauli, es neesmu Romas pāvests atvainoties, ja, bet no baptistu puses man ir žēl jebkura šāda rīcība, kur manas konfesijas cilvēki izrāda necieņu pret citām konfesijām, īpaši pret katoļiem, tāpēc, ka es esmu katoļu raidījumā šobrīd. Paldies, jā, paldies par šo tādu pazemīgu žestu, es teikšu, jā. Un, protams, ka mēs arī nevaram vainot visus, vai ne, tur baptists vai katoļus par aizspriedumiem, bet, protams, tas ir izaicinājums mums visiem, un arī šodien mēs šeit rādījām arī rīta katehēzē, mēs arī pārdomājām, ko katoļu baznīca saka oficiālos dokumentos par ekumenismu, viņi arī tieši runā par to, ka mēs nedrīkstam balstoties uz personīgas nezināšanas vai uz aizspriedumiem vērtēt otru, un tāpēc arī mums ir šī iniciatīva, ka mēs esam ārpieņēmām šo lēmumu, ka mēs aicināsim arī citus, lai
tiešām varētu iepazīt, kas tie citi tādi ir, un lai mums nav kaut kur jālasa vakara ziņās vai vēl kaut kur, kas tie baptisti vai citi kristieši tādi ir. Zināt, nākošais līmenis, man liekas, būtu, ka mūsu semināros par katoļiem baptistu seminārā māca katolis, un katoļu seminārā par baptistiem māca baptists, jo kur gan citur tu var vislabāk iepazīt, ja ne no tā pirmā vota, no tādas baznīcas. Tas būtu tāds nākotnes skats. Mums ir jautājums. Jā, mums pat ir vairāki jautājumi. Viens no tiem ir lūgums pajautāt, vai kristība baptistiem ir oficiāls sakraments, un kādus sakramentus viņi oficiāli atzīst? Nu, šis ir atkal viens smags svars. Jā, baptisti bailēs no sakramenta, no vārda sakraments, un tur atkal tas ir bišķi tāds vēsturisks moments, jo man šķiet, ka tad, kad baptisti radās, tad daļēji jau tā izpratne par tiem sakramentiem bija ļoti tāda, nu kā lai pasaka, no sērijas labi darbojās, jā, jāizdara, būs labi. Un tāpēc baptisti vairāk lieto to vārdu iestādījums, kas īstenībā ir varbūt mazliet ekvivalents sakramentam, un mēs varam runāt tāpat kā luteriskajā baznīcā par diviem iestādījumiem, par kristību un svēto vakarēdienu. Tie ir tie divi, jā. Es gan nepiekrītu, viens no katoļu brāļiem, mīļš brālis, kādreiz teica, ka redzi, katoļiem, ja tu ņem to sendviču, tad viņiem tur ir tie septiņi gabali tur, un baptistiem un luterāņiem tikai divi. Lai nu tas paliek, es domāju, ka Dievs ļoti labi zina, kuram vajag vairāk, kuram vajag mazāk, bet jā, šie divi kristība un svētais vakarēdienas. Nākamais jautājums ir tāds pastorāls. Es mēģināšu to pārfrāzēt. Redzot, ka draudzes mācītājs tīši maldina savu draudzi, cilvēks var aiziet no draudzes un Dieva. Kāpēc tam ir iespējams atgriezties? Nu jā, atgriezties nav viegli. Es domāju, ka tādas garīgas traumas, kas skar mūsu ticību, dažreiz cilvēks apdedzinās, un viņam ir vajadzīgs kaut kāds klusuma laiks, lai vispār saprast, vai es gribu nākt atpakaļ, vai es gribu būt baznīcā. Varbūt pat jāiet uz citu konfesiju, dažreiz tā arī ir. Jā. Nu, man jāsaka, neviens mācītājs nav ideāls, neviens priesteris nav ideāls. Un tā sliktākā lieta jau var notikt, ka mēs ar savu kalpošanu aizēnojam Kristu, ka Kristus kaut kur paliek malā. Jā, es teiktu, ka šādi cilvēki šad un tad atnāk arī uz mūsu draudzi. Es nenosodu to iepriekšējo pieredzi, kas viņam ir bijusi. Tāpat arī no mūsu draudzes ir cilvēki, kas varbūt saka, mažas ir galīgi garām, pārāk priecīgs un pārāk jautri. Ar šiem saviem katoļu draugiem. Jā, un tagad to katoļus pat draugiem sauc. Jā, tad, bet nu, man jau gribētos teikt, ka 22 gadu laikā draudzē ir tie cilvēki, kur saprot, ka mums ir jātiec uz vienotību, un ka vienotība nav vienādība, bet vienotība ir, ka kalpojot vienam kungam. Un man ļoti patika Jānis Aleksandrs Freis, kādreiz baptistu mācītājs, gudrs vīrs, semināra direktors bija. Viņš teica tāds foršs vārds, viņš teica, baptismas ir laba lieta, bet pirmo vietu Kristumu. Jā. Es domāju, kamēr mēs varam tā dzīvot un teikt, pirmā vieta ir Kristumu, vispirms es esmu Kristus māceklis, tad es esmu piederīgs baznīcai, tad viss notiek. Paldies par šīm atbildēm, un mums, diemžēl, laiks jau ir iztecējis, un šī stunda ir paskrējusi tik ātri. Varbūt kāds novēlējums vai sveitība visiem rādījuma arī klausītājiem, kas mūs tagad dzird, vai dzirdēs atkārtojumu arī 11. pēc tam? Nu, vispirms, man ir prieks, ka rādījuma arī ir skan, ka Latvijas tas kristīgais mediju spektrs ir palielinājies, un ka vispirms jau tā ir man lūkšana, lai jūs attīstaties un augat un esat par svētību ne tikai savas konfesijas ļaudīm, bet visiem cilvēkiem Latvijā, arī tiem, kas vēl meklē Kristu. Tā ir tāda viena lieta. Bet šīs vienotības nedēļas kontekstā es teiktu, ka šis nu ir laiks tiešām, kad mums kā kristiešiem ir jāmet pie malas visas tās, nezinu, pagātnes aizvainojumu vai pretišķības. Mums ir jāredz, ka nu, pasaules situācija ir tāda, ka kristieši ir šobrīd visvajātākā grupa pasaulē. Vakar laikrakstā Diena bija ļoti objektīvs raksts par to, cik simti tūkstoši un pat miljoni ir pagājušā gadā gājuši bojā savas ticības dēļ. Un,
Un tāpēc es domāju, vienīgais ir, ka mēs varam iestāties viens par otru neatkarīgi, kurai baznīcai mēs piederam, ka mēs varam kopīgi lūgties, mēs varam kopīgi pastāvēt laikā, kas ir nopietnas un kas prasa no mums gan pazemību atzīt, ka citi var Jēzum kalpot savādāk, gan arī to, ka mēs varam svētīt viens otru ar to mantojumu, kas katrai konfesijai ir. Paldies par šo novēlējumu un centīsimies attīstīties, tiešām. Paldies par aicinājumu ar divu. Jā, un pavisam aizmirs. Es aizmirs paņemt šeit uz studiju, bet mums ir arī dāvana tev. Jā, vakar arī mēs pavisam ārā aizmirsām, mēs jau ārpus kadra biskapa Modrim iedevām dāvanu, tad arī tev būs dāvana. Tev būs dāvana semināristu albums. Lūk, ja mēs ar Māri kādreiz darbojāmies seminārā un mums bija vēlme dalīties ar saviem talantiem, mēs ierakstījām veselu albumu, visi skaņdarbi ir oriģināli, tā kā var arī droši Super. Tad rādīt saviem baptistu draugiem, redz, ko tie katoļi dara, kad viņi nemācās. Kas ir katoļi un ko viņi grib, jā. Jā. Paldies. Paldies jums, dārgie klausītāji, ka iesaistījāties sarunā ar saviem jautājumiem un palieciet kopā ar mums šeit Radio Marija Latvija.